Es pat nezinu, vai es drīkst aplaudēt, vai mans aplausus spēs mans mikrofons aiznest līdz tevīm. Patrik, paldies sirsnīgs. Mīļie skatītāji, es ceru, ka jūs saņēmāt tās pašas skudriņas, kas bija man. Tas ir vienreizē. Un man jums ir jāsaka, ka es redzu arī jūsu čatiņu un laipni lūgti lūdzu komentēt, kādas ir sajūtas un kāds ir noskaņojums. Es redzu, ka jums ir arī diskusija par to, vai patiesā mīlestība noveco vai nē. Un tomēr lielākā daļa piekrīt tam, ka mīlestība ir zemes kodols. Jā, draugi, kamēr mēs domājam, ka skaistums glābs pasauli, manuprāt, pasauli glābs mīlestība. Bez mīlestības nekur, nekad un nekādīgi. Tāpēc pavisam drīz uz skatuves būs aicināta kaislīga un skaista deja bačata. Tā ir ļoti juteklīga. Un mums tik sagatavot skatu priekš, jā, priekš Artūra un pasakainas viņa partners Ilzes. Un, bet, kamēr gatavo skatuvi, man jums ir viens jautājums, ko noteikti jūs varētu pakomentēt čatiņā. Man šāds pasākums ir pirmo reizi. Un atceraties kādu reizi, savu pirmo reizi, kāds bija jūsu pirmais skūpsts, kāds bija jūsu pirmais glāsts, pieskāriens, randiņš, gal galā varbūt kino vakars vai diskotēka. Droši rakstiet komentāros, lasīšu, un mēs varēsim piedalīties kopā, veidojot īpašo noskaņojumu mūsu šodienas vakarā. Slēdzieties lūdzu klāt un aiciniet arī draugus aiziet.disko.nakts.lv. Jā, un pavisam drīz, protams, būs arī balvas, būs arī konkursi, un pavisam noteikti tie būs skaisti un forši jūsu pašu. Es zinu, ka arī ir sūtītas vēstules iepriekš pirms šī pasākuma, kad mēs arī varēsim tās nolasīt, un tas būs ļoti īpaši, manuprāt. Jūs varat droši dalīties savos stāstos, mīlestības stāstos, iedvesmojot cits citu. Es skatos, ka mūsu mākslinieki dejotāji ir gatavi, tad nu, aiziet! Sasildīs tavās rokās saule uz ausīs. Un tu jau zini kādē. Un tu jau zini kādē. Debesis iekritā, debesis iekritā. Debesis iekritā tevī.
acīs, draudīgs mākots grasās plīs. Tūlīt, tev sapnu lietu slīs. Ceļā uz paradīs, tev spārņi man ļoti iemācīs. Tūlīt, ies sapnu sasildīs. Dziļi tavās acīs, tējās vējas vai pasmaidīs. Neko tie pretī neprasīs. Dziļi tavā sirdī, tumsa gaismu atradīs. Tā saldi sasildīs. Debesis iekrita tevī. Kritā ar sauli tās, sauli, ko citiem reiz tevī. Debesis iekrita tevī. Debesis iekrita tevī. Cik tas bija sirsnīgi, mīļie, tas tiešām bija juteglīgi skaisti, un jūs esat fantastiski, un droši vien tāpēc jūs arī protat tik labi un forši dejot, jums tiešām, jā, tiešām.